krāsaini tauta tērpa dzīvespriecīgi dejotāja un raidz deju solis. Tā raksturojums nu pat Lauterē aizvadītais Madonas apriņķa deju skats otrais koncerts, kas kopumā pulcēja 14 kolektīvus. Dejotāji un dziedātāji vienmēr grib satikties. Tas ir mērķis, kad parādam, ko mēs esam šajā gadā darījuši, kā esam gatavojušies. Arī kvalitāti vai savu uzturam un mēķis izdancot pašiem savam priekam. Tāpat arī atkarībā no skates, kuri kolektīvi ir sevi parādījuši atbilstoši kritērijiem, tiem arī pienākas valsts dotācija. Pirmkārtām tas neļauj atslabināties, ne tikai gatavoties pirms lieliem svētkiem, bet arī vienmēr būt formā, jo mēs jau nedējām priekš svētkiem, bet dejām priekš mūsu skatītājiem. Te ir riktīgi sajaukums, ir jaunie, ir vidējie, ir seniori, visi kopā. Un tiešām šodien ir tā iespēja, kad no prieka var izdancoties, jo dejos dejas tās, kuras viņiem pašiem patīk, kuras piestāv. Šogad nav uzlikts nekāds obligātais repertuārs. Starp dalībniekiem arī vidējās paudzes deju kolektīvs no Vestienas, kas Lauterē piedzīvoja savu pirmo deju skati. Viņi Madonas skatē piedalās nu, manā vadībā pirmo gadu, pagājušajā gadu mēs nestartējām. Pagaidām gan mums ir tikai seši pāri, bet ceļšamies. Satraukums, protams, ir liels. Pagājušajā gadu mēs tā kā arī pirmo reizi izgājām no Vestienas kluba un dejojām Madonas svētkos dienas koncertā tikai gan. Uz dziesu svētkiem nesaņēmāmies un arī tas, ka mums nav astoņi pāri, seši tikai. Bet ceram, uz pilnu sastāvu. Madonieši Allaž lepojušies ar vienu no vislielākajām dalībnieku delegācijām dziesmu un deju svētkos. Madona vienmēr ir izskatījusies labi, un šogad skatē būs kopā 23 kolektīvi no novada. Tas ir ļoti liels skaits, ja blakus Varakļāni, Lubāna ir 4-6. Ērgļiem 4 kolektīvi, jā, tad mēs esam 23 deju kolektīvi, tomēr tas ir daudz. Tās pozīcijas, ko kādreiz ir iekurojuši gan Rubenes laikā, gan arī Andra Ezriņa laikā, domāju, ka nu, mēs neesam atstājuši sevišķi, mūsu kvantitāte ir augusi, jā, pa kvalitāti noteikti mēs varam domāt un uz to iet, bet nu, Madonas novads vienmēr deju saimē ir atpazīstams, gan ar prasmi, gan ar attieksmi, gan ar kvalitāti. Noslēdzošais deju skates koncerts gaidāms jau šīs nedēļas nogalē Casvainē. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.